Re, viss ēters ir te! Sveiki! Māte gribēja, lai es kļūstu par biškopi. Ir aktieri, labi aktieri, ir aktieri ģēniji, ir aktieri kanoniski un ir aktieri leģendas. Manuprāt, Gunārs ir vienīgais Latvijas aktieris, kurš šo leģendas statusu ir sasniedzis tik ārkārtīgi labā formā, ka Kairis šodien sāk prātot, vai nevajadzētu kaut kā viņu nodarbināt. Dailes teātri, vienīgā vieta, kur tas ir 70. Cik vairāk gadus esmu te bijis un ar vienu vēl it kā esmu, jo izsviest ārā es neesmu no teatra. Mēs tevi mīlam, apbrīnojam, vēlam ziedēt un zaļot līdz 100 un vēl ilgāk mūžībā. Viena no būtiskākajām Gunāra īpašībām ir tā, ka viņš patiesībā ir viens velnišķīgs bohēmists. Viņš visu prot. Viņš prot gan strādāt, gan ar lāpstu, gan tīrumā, gan puķēs, gan arī uz skatuves. Un visur, par visu viņš ir priecīgs. Vienkārši jādzīvo, skaisti, jā. Šī tāds scenārija uztaisies, nu mīļie. Gunār, daudz. Tāds scenārija. Kā Gunāram patīk, ļembasts. Mēs, ko man ir, man meitiņa. Mēs, ko man meitiņa šitādās, man meitiņa.